Konferences otrās daļas izskaņā es gribētu lūgt, varbūt jums pateikt mums kādus atvadu un ceļa vārdus, un arī es lūgtu jums pieteikt mūsu Baltic Yearbook of International Law 20 gadu jubilejas grāmatas iznākšanu. Paldies! Jā, paldies, Arina. Noslēdzot tātad šīs dienas igadēju cilvēktiesību konferenci, es gribēju pateikt paldies tātad Rīgas juridiskai augstskolai. Es gribēju pateikt paldies, Arina, jums par izcilo moderēšanu, pie kam apstākļos, kas ir ārkārtīgs sarežģīti, tiešām šapo, kā saka Franči, ja? Cerēt, ka tātad šis te, ja tā varētu teikt, ātrais diezgan pārskrējiens pāri trijām Latvijai īpaši būtiskām tiesām, kas, kuru faktiski darbs nodrošina to, ka valstī ir varu līdzsvers un ka nav patvaļa un ka cilvēktiesības tiek ievērotas, ja? Ka mums tas izdevās pietiekami raiti, lai arī saprotu, ka informācijas gūsma ir milzīga. Un es, protams, ļoti atvainojos, ka mēs visi šeit tiesneši, katrs ar savām lietām, ar saviem numuriem, lieta numuriem mēģinājām kaut ko stāstīt. Ja? Bet nu, mēs katrā ziņā turpināsim, un šī tradīcija ir Rīgas juridisko augstskolu raksturojoša un tāda viņa arī paliks. Un tiešām, kā Arina arī pieteica, es tagad gribu plūstoši pāriet pie mums ne tikai augstskolā, bet es domāju Latvijā un Baltijas valstīs tāda būtiska notikuma, tā tad ir iznākusi grāmata, kas svin Baltijas starptautisko tiesību gada grāmatas tātad 20 gadus faktiski. Lūk, un es varbūt tās mēģināšu tad ieskicēt, kas ir Baltijas starptautisko tiesību gada grāmata, ielikt to pasaules kontekstā, un līdz ar to arī kopīgi mēs varētu tātad video konferences režīmā Brisele, Strasbūra, Luksemburga, Rīga arī atvērt šo grāmatu. Nu, lūk, es gribētu atgādināt tiem, kas zina, un informēt tie, kas nezina, kā kopš 2001. Gada tiek izdota gada grāmata tiesību zinātnes žurnāls ar nosaukumu Baltijas starptautisko tiesību gada grāmata. Tas ir vienīgais šāda veida grāmatas žurnāls tiesību zinātnē, kas tiek izdots tātad angļu valodā, kas tiek izplatīts visur pasaulē, tas ir pieejams bibliotēkās universitātēs Japānā, tas ir pieejams bibliotēkās universitātēs Amerikas Savienotajās valstīs, Austrālijā un, protams, Eiropā. Un šis ir tātad tiesību zinātnes žurnāls ar acīm redzamu izteiktu Baltijas identitāti un īpaši stipru, es tā gribētu teikt, Latvijas faktu šā žurnāla izdošanā. Man bija tas gods gan šo ideju radīt, gan viņu sākt īstenot. Un man pievienojās divi izcili kolēģi no Lietuvas un no Igaunijas. Un divus gadus atpakaļ šī gada grāmata nonāca savās īstajās mājās, kas ir Rīgas juridiskā augstskola, jo pirms tam es sadarbojos ar Lundes universitāti Zviedrijā. Nu, lūk, Baltijas starptautisko tiesību gada grāmata ir platforma, kura dod iespēju Baltijas jaunajiem zinātniekiem, jau nobriedušajiem zinātniekiem publicēt savu pētniecību un ar to iepazīstināt pasauli. Un vienlaicīgi mēs arī publicējam pētījumus, kas ir saistīti ar Baltijas valstis interesējošo
interesējošiem juridiskiem jautājumiem. 20 gadu laikā gada grāmatā ir publicēts ļoti plašs pētījumu loks, sākot ar Baltijas valstu okupācijas jautājumu juridisko vērtējumu, turpinot ar okupācijas rezultātā nodarīto starptautisko noziegumu, kā piemēram deportāciju, juridisku vērtējumu. Un, piemēram, šobrīd iznāk, tūlīt iznāks pēdējais, šā brīža pēdējais gada grāmatas numurs, kas ir veltīts tehnoloģijām un lieliem datiem, un to ietekmi uz sociālo realitāti, un līdz ar to nepieciešamība pēc starptautiska tiesiska regulējuma. Lūk, tātad, nu, šis ir tas tā mūsu iniciatīva, mūsu darbs, lai parādītu to, ka Latvijā un arī pārējās divās valstīs, tātad gan starptautisko, gan Eiropas publisko tiesību jomā notiek, ir zinātne, notiek akadēmiska diskusija, viņa nav liela, viņai vajadzētu būt daudz lielākai, bet kaut kas notiek. Un atzīmējot tātad, nu jau 20 gadus kopš šis projekts tiek īstenots, protams, ka tas ir pilnīgais, tas ir pro bono projekts, to mēs darām vienkārši tāpēc, ka mēs ticām, ka tas ir nepieciešams, lai arī kaut vai Latvija un pārējās divas valstis būtu tiesiskākas, zinošākas. Mēs doma radās izvilkt no visiem šo brīdi publicētajiem gada grāmatām izvilkt tādus rakstus, kas visvairāk raksturo Baltijas gada grāmatas identitāti, sākot no pirmā sējuma 2001. Gadā, tātad vēl jau līdz šim brīdim. Un līdz ar to ir tapusi grāmata, tātad International Law from a Baltic Perspective, tātad starptautiskās tiesības caur Baltijas perspektīvu, nu, un jā, mēs ceram, ka tā ir nosaukums tāds, nu, pirmo reizi, ja, akadēmiskajā literatūrā ir grāmata ar šādu nosaukumu, tātad starptautiskās tiesības caur Baltijas perspektīvu, un jūs katrā ziņā Rīgas juridiskā augstskolā bibliotēkā arī ir eksemplāri, un var paskatīties satura rādītājā, ko tad tā ir manis un kolēģu veiktā izvēle par to, kuri no šajos 20 gados publicētajiem akadēmiskajiem pētījumiem raksturo mūsu identitāti šajā starptautisko tiesību un Eiropas tiesību diskursā. Nu tā kā es domāju, ka ar šo mēs arī varam grāmatu atvērt, un tas tiešām ir tāds mūsu visu kopējs sasniegums.